Sveicieni kārtējā EY sarunu cikla stratēģijas formula epizodē podkāsts par gudru rīcību un skaidru virzienu. Par ko mēs šodien parunāsim? Parunāsim par to delikāto balansu starp ērtībām un drošību. Parunāsim par to, kā ērtums bieži vien tiek pārvērsts riskā, tīpaši veidojot dažādus digitālus produktus, pakalpojumus un kopumā kļūstot arvien digitālākiem. Ar ko ir jārēķinās arī pārējot uz lielāku automatizāciju, lai beigās tas cilvēku faktors arī nepazūd lieki. Mans vārds ir Ārtis Ozoliņš, un to cilvēcīgo līdzsvaru šodienas sarunā man palīdzēs rast kompetenti viesi. Pirmkārt, EY Latvijas revīzijas nodaļas partnere Dace Negulinere. Sveiki, Dace! Jā, sveiki! Un ar mums kopā ir arī Mintos valdes loceklis, kas ir atbildīgs par risku pārvaldi uzņēmumā. Kārlis Kronbergs. Sveiks, Kārli! Sveiki! Tie tituli skaisti. Taču, lai tā mūsu pusstunda un arī mūsu klausītāji mūs uztvertu patīkamāk, gribās tomēr atrast to cilvēcīgumu aiz šiem tituliem. Dace, pastāsti nedaudz sīkāk par sevi kā profesionāli, tā arī privāti. Jā, tad profesionāli sākot, tad esmu revīzijas partnere starptautiskiem uzņēmumiem un arī Latvijas uzņēmumiem, gan šeit Latvijā. Tajā pašā laikā arī ir vairāki klienti Igaunijā, kas ir starptautisko grupu meitas uzņēmumi, kas dod man iespēju redzēt Igauniju no citas puses, nevis tikai to, kas ir ziņās, bet arī tiešām, ko domā Igaunijas uzņēmēji. Papildus tam globālā uzņēmumā es izmantoju iespēju pieteikties iekšējās kvalitātes pārbaudēs, kas man devis iespēju būt dažādās valstīs, gan Indijā, gan Dienvidāfrikā, un redzēt, kā tiešām strādā arī plašāk pasaulē. Un ārpus darba, tad mani bērni jau ir sasnieguši 20 gadus slieksni, un līdz ar to viņi ir tādā jau pieaugušo stadijā. Un no īpašiem hobijiem esmu ļoti aktīvs skvošu spēlētāji. Vismaz reizi nedēļā jau 11 gadus spēlēju skvošu. Uz pedali neesi pārgājis? Nedaudz reizi nedēļā arī izmēģinu pedali, bet skvošu tomēr ir sirdslieta. Intensīvāka spēle, vai ne? Sirdī vairāk. Vai ne? Gan tuvāk, gan veselīgāk. Ļoti labi. Kārli, kā ar tevi? Gan profesionāli, gan privāti. Jā. Es varbūt pirms par sevi pavisam īsi ieskicēšu, kas ir Mintos, jo iespējams daļa no klausītājiem vai skatītājiem varētu nezināt, kas tas ir. Tad Mintos ir platforma, kurā var veikt ieguldījumus dažādos finanšu instrumentos, tādā veidā veidojot sev uzkrājumus ilgtermiņā. Un tas pamata veids, kā mēs to cenšamies darīt, ir, lai tā investēšanas pieredze būtu pēc iespējas vienkāršāka un ērtāka, lai arī cilvēki ar salīdzinoši nelielu pieredzi investēšanā vai citreiz varbūt pat uzsākot savus pirmos soļus investēšanā, to varētu ērti un viegli izdarīt, jo tas mūsu tāds varbūt lielāks mērķis ir īstenībā veicināt, lai cilvēki Eiropā arvien vairāk un vairāk investē līdzekļus dažādos finanšu instrumentos, tādā veidā pelnot sev gan papildus ienākumus, gan arī kopumā vairojot savu kapitālu. Un tu tieši strādā ar riskiem. Jā, un es strādāju ar riskiem, tad, ko nozīmē risku vadītājs, tad finanšu iestādēs tā kā mēs strādājam ar klientu naudu, tad tā risku pārvaldība tiek uztverta pietiekoši nopietni, un šādos uzņēmumos ir vai nu cilvēki, vai pat atsevišķas komandas, kas tieši nodarbojās ar dažādu risku pārvaldību, un tad es to daru Mintosā kopā ar saviem kolēģiem komandā, tad skatāmies un sekojam līdzi, lai visi riski tiek gan identificēti, gan pārvaldīti, gan kontrolēti. Kā tu balansē to privātā līmenī? Man patīk arī, kā teikt, tāds sabalansēts, es teiktu, dzīvesveids. Patīk gan kaut ko padarīt aktīvi, patīk ar riteni braukt. Tagad pagājušajā vasarā aktīvāk sāku ar supdēli braukāt, bet patīk arī mierīgi atpūsties un pavadīt laiku ar ģimeni. Balanss svarīgs ir gan prātam, gan sirdī. Tas ir būtiski. Pirms mēs lecam iekšā pirmajā jautājumā, es gribu ātru
asociāciju spēle ir jums uzspēlēt, ko mēs šeit stratēģijas formulā esam iemīļojuši. Tad tie zobratiņi kustās vēl raitāk. Nosaukšu jums kādu vārdu vai vārdu kombināciju. Un burtiski pirmais, kas nāk prātā, nav obligāti tieši kontekstā šodienas saruna, bet varbūt, ka tie vārdi mums kaut kur uzpeld atkal tālākajā sarunas gaitā. Dace, vārds efektīvs, ar ko tev asociējās? Nu, nedarīt lieku. Mhm. Jā, droši vien tas būtu arī tas. Jā. Un droši vien arī ātrums, kā darīt līdz ar to ātrāk, nedarot lieki. Tā viņš šķiet, ka mūsdienu pasaulē viss arvien ātrāk un ātrāk par ātrumu mēs noteikti vēl parunāsim. Kārli, tava efektīvs asociācija? Process. Process? Jā. Labi. Ko tu, Kārli, saki par vārdu salikumu riska cena? Dārga. Dārga? Jā. Dace? Jā, droši vien es teiktu tāda, kas ir izvērtējama, kas var būt gan dārga, gan lēta, atkarībā no cik mēs esam kādi ir mūsu riska apetīti, cik mēs esam gatavi viņu uzņemties. Kontekstam ir nozīme, vai ne? Dace, vārdu salikums galavārds. Es teiktu, tas tāds varbūt pirmais, kas nāk prātā, ka tas, kurš varbūt kāds gudrākais, kurš paklusēs, jo droši vien galavārds jau tāds nebeidzams termins, var nekad nepienākt galavārds, bet līdz ko kāds varbūt tās izlems paklusēt. Kādam arī tas lēmums jāpieņem. Jā, galavārds, Kārli, kas asociējās ar šo? Pirmā asociācija bija tāds kaut kas stingrs, nopietns. Tā kā, jā. Katra lēmuma pamatā ir savai stingrībai jābūt un savam mugurkaulam. Labi, kaut kas varbūt netik konkrēts, varbūt vairāk gaisīgs, bet Kārli, kas tev asociējās ar vārdu intuitīvs? Kaut kas, kas ir pietiekoši viegls. Grūts, viegli saprotams. Kaut kas tāds. Dace? Jā, droši vien līdzīgi. Kaut kas gaisīgs, uz sajūtām balstīts, un droši vien to, ko mēs nevaram nekādā tādā matemātiskā formulā ielikt. Dažkārt ir tos biznesa procesos arī tā ir, ka formulas un konkrētība ir viens, bet dažkārt, ja ir tā intuīcija par kaut ko, tad jāiet uz priekšu. Pastīsimies, vai intuīcija arī mums kaut kur parādīsies šodien sarunā. Un pēdējais, ja mēs runājam par vieglu un gaisīgu, šis varētu būt tāds netverams vārds, bet luksofors. Dace. Droši vien par šodienas sarunu man uzreiz nāk prātā, ka ir tā zaļā gaisma un ir sarkanā un kaut kur dzeltenā pa vidu. Tā tad ir brīži, kas mums palīdz, ka ir stop, un te ir kaut kas pa vidu, ka mēs tā kā esam starp vienu un otru. Un zaļais, ka ejam uz priekšu. Un ka mēs droši ejam uz priekšu, jo zaļā gaisma mums rada vienmēr komfortu, ja mēs redzam, ka mēs tā kā droši ejam uz priekšu. Kārli, biznesa procesos arī parādās luksofors tiešā pārnestā nozīmē? Kaut kur parādās, jā. Man arī pirmā asociācija ar krāsām. Sarkans, dzeltens, zaļš. Tu bieži vien arī izmanto risku kontekstā, kaut vai no teorijas ņemot risku matricu zīmējot, tur luksofors bieži vien parādās, vai ne? Jā, vizuāli jau parasti ir viegli uztverams un tās krāsas tiek izmantotas, jā. Pieķeramies šodienas sarunai par kopējo attīstību arī digitālā virzienā. Bieži vien man šķiet, ka dažādos kontekstos skatoties, jo digitālāk mēs kļūstam, jo reizē arī skaidrs, tas ir stāsts par ātrumu, ko mēs pieminējām, stāsts arī par ērtumu, bet dažkārt cenšoties lietas padarīt vienkāršākas, mēs riskējam ar šo un to. Un tas jautājums ir par to, kā tajā attīstības procesā radīt to līdzsvaru, lai neradītu liekus riskus uzņēmumam. Dāc, kā tu skatītos uz šo jautājumu plašāk, kas ir tie labās prakses principi, pie kuriem vajadzētu pieturēties, attīstot gan uzņēmumu, gan produktu, gan pakalpojumu? Droši vien pirmais, ko es redzētu, kas arī kā mēs kā revidenti skatāmies, ir svarīgi izveidot tādu pirmais iekšējo kontroļu vidi, ka pati vide ir radīta stabila, droša, visiem saprotama.
Un tad ir jautājums, kā mēs viņu radām un kur ir tās robežas. Jo tajā pašā laikā tās kontroļu vide nevar būt arī pārāk stingra, lai nepazaudētu varbūt, cilvēcību, idejas un tā tālāk. Šis droši vien ir pamats. Un droši vien, ko bieži vien redz arī uzņēmumos, tas nav viegli izveidot šo kontroļu vidi un nodrošināt, jo šīs mūsdienu laikmetos, kur viss kļūst ātrāk, nāk jaunas tehnoloģijas un gribam ātrāk, efektīvāk, tad jautājums, kā mēs atrodam šo balansu un kā mēs mainamies. Jo tas, kas bija pirms gadiem 5, tas noteikti vairs nav tas, kā mēs varam dzīvot arī šobrīd. Kas varbūt tie vides kontrolas instrumenti, ja varētu tā izteikties, pie kuriem vajadzētu pieturēties attīstības gaitā? Man liekas, ka tas, kas šobrīd ir tāds lielākais izaicinājums, uz ko visiem jāskatās, kā mēs šos digitālos rīkus ieviešam, jo viņi noteikti palīdz lielā mērā un palīdz mums nodrošināt iekšējās kontrolas, lai strādājam ātrāk, efektīvāk. Bet tajā pašā laikā, lai mēs neesam pārdroši, varbūt tās, ka mēs kaut ko ieviešam un tas īsti nav kā piemēram. Mums kāda vienkārša lieta, kā cilvēku autorizācija, kādā sistēmā iet iekšā. Mums gribās, lai viss ļoti ērti, pirms mēs arī redzam mūsu revīzijas klientiem, lai ir ērti iet sistēmā, dabūt datus, ielikt datus. Tad jautājums, kā mēs nodrošinām tomēr, ka šīs paroles ir pietiekami tomēr kvalitīvas, ka neiet arī tad kaut kāds lielāks cilvēku skaits ar vienu to pašu paroli, un arī uzņēmumiem tāpat kaut kādās jomās, lai tomēr ir nodrošināts, ka mēs zinām, kurš kaut ko dara tajos datos. Kārli, fintech vidē šeit tas ātrums bieži vien ir tas, kas atšķir no klasiskiem finansējuma pieejamības, no klasiskajiem investīciju avotiem. Kā virtuves otrā pusē, tur, kur tas viss top, kas ir tie principi, kā jūs izvērtējat, tīpaši attīstot dažādas produktus, pakalpojumus, to pašu user interfeisu, kur jūs rodat to balansu, lai tie riski nav pārāk lieli? Es teiktu, tagad ir tāds moderns vārdu salikums, riskos balstīta pieeja. Ko tas nozīmē praksē? Tas nozīmē to, ka pirmām kārtām jau ir jāizvērtē un jāsaprot, kādi riski un kādos procesos vai procesa posmos pastāv. Pēc tam ir noteikti svarīgi saprast, kāda ir šo risku iestāšanās varbūtība. Kaut kur to noteikti varbūt precīzāk saprast, kaut kur tas ir varbūt tāds eksperta viedoklis, bet kopumā ir jāmēģina saprast, cik ir tā varbūtība liela, ka tie riski iestāsies. Un tad trešais ir saprast, ja tas risks iestājās, tad cik lielas vai cik būtiskas ir tās sekas. Ja riski iestājās. Un tad jau balstoties uz to, ir daudz vieglāk saprast, kur tas kopējais risks ir lielāks, kur viņš ir mazāks, un tad balstoties uz šo arī saprast, kur, piemēram, tās kontroles ir vajadzīgas vairāk vai stingrākas, un kur tu vari pieļaut, lai tās kontroles varbūt ir netik stingras, jo, pieņemsim, varbūt ir arī kaut kāds risks, kas var salīdzinoši bieži iestāties, bet, ja mēs saprotam, ka tās sekas varbūt ir ļoti nebūtiskas, tad tur visdrīzāk var arī pieņemt lēmumu uzņemties šo risku, nekā ieviest kaut kādas kontroles. Ja, savukārt, tur, kur šīs sekas ir būtiskas tās varbūtības tiešām ir ļoti lielas, ja tur atkal tās kontroles noteikti vajag stingrākus un vairāk ieviest. Mums tajā vārda spēlē bija vārds intuīcija. Man vienkārši no vadības zinību studijām ir palikusi sajūta, ka tie risku novērtējumā diezgan bieži intuīcija arī tomēr spēlē lomu. Vai tu drīzāk, Kārli, teiktu, ka, ja mēs tādu nopietnu nozaru strādājam, tur intuīcijai nav vieta? Es teiktu, tā ir vairāk varbūt pieredze, kur ar pieredzi arī tā intuīcija nāk, bet viņi ir balstīta pieredzē. Ja tu neesi konkrētajā varbūt nozarē vai ar konkrēto produktu strādājis, tad droši vien ir ļoti grūti to
intuīciju, kā lai saka, varbūt saprast, cik viņi ir pareizi vai nē. Bet, droši vien ar pieredzi nāk arī tā intuīcija atsevišķās lietās, lai varbūt bez kaut kādiem arī lieliem aprēķiniem vai zinātniskām pieejām saprastu, kur tās kontrolas ir nepieciešamas un kur varbūt var iztikt bez. Te varētu papildināt tevis teikto sākumā par riskos balstīto pieeju, riskos un pieredzē arī balstīt pieeju un lēmumu tai skaitā. Vai ne? Jā, tā skaitā. Dats, kā tu skaties uz riskiem un to izvērtējumu, kas varbūt tās pieejas, kā jūs EY ar to strādājat? Cik daudz tur intuīcija ir iekšā? Mēs noteikti mēģinām intuīciju varbūt samazināt, bet tas, kas vienmēr ir svarīgi, tāds profesionālais spriedums, un droši vien tā ir tā intuīcija, vai ko Kārlis teica, arī pieredze, jo var to profesionālo spriedumu izvērtēt, attīstīt tikai tā, ka ir šī pieredze. Un, man liekas, vēl riskos ir vienmēr divas tādas lielas lietas. Viena ir tāds nejaušības risks vai nejaušības kļūda, kas var rasties, kaut kas netīšām notikās, un otrs ir tāds ļaunprātīgs. Un uzņēmumiem ir šī atbildība nodrošināt šos nejaušības riskus, kad pēc iespējas mazāk nenotiekās. Un otra tā joma, kā tos ļaunprātīgos nodrošinām, un ļaunprātīgos gan iekšēji kādam ir radušās kādas varbūt domas kaut ko izdarīt ne tā, vai arī ārēji. Un noteikti, man liekas, šajā digitālā laikmetā arvien vairāk arī palielinās šie ārējie riski no ārējām pusēm, jo, ja mēs vairāk paļaujamies digitāliem rīkiem, mēs kļūstam arī vieglāk varbūt ievainojami no ārpuses no kādiem ārējiem. Tās droši vien tās pamatlietas. Tālāk, droši vien, tad, kā Kārlis jau minēja, te ir riskiem arī šī pati riskiem balstīta izvērtējums metodoloģija, kā skatāmies, bet tur droši vien ir ļoti svarīgi vērtēt. Mazam uzņēmumam ir viena veida riski, un risku varbūt šis nozare noteikti ļoti svarīga. Jo, protams, kas ir kaut kādā nozarē vienā, tur ir kaut kas pilnīgi cits nekā nozarēs, kur ir vairāk. Un, protams, nozars vienmēr pakļauts vairāk varbūt ļaunprātīgiem riskiem, kur ir nauda, kur ir kaut kas viegli aiznesams. Noteikti šīs ir tās varbūt nozares, kur vislielākie riski. Un, manuprāt, arī tad uzņēmumiem ir vislielākās atbildības, kā nodrošināt šos labas iekšējās kontroles, kur ir saistīts gan pret sevi iekšēji, gan arī pret klientiem. Viena lieta, ko esmu novērojis, tas ne tikai risku kontekstā, bet kopumā biznesa pārvaldību kontekstā arvien vairāk tiek runāts par arī tā skaitā mākslīgā intelekta aģentiem, kur tīpaši uzņēmumi, kuriem resursi ir ierobežoti, viņi cenšas automatizēt, tā skaitā arī kaut kādu lēmumu pieņemšanu. Kā tu Datu teiktu, skatoties uz priekšu, kur arvien vairāk ienāk dati un arvien gribās pātrināt, tā skaitā lēmumu pieņemšanu uzņēmumā dažādos kontekstos, kurus lēmumus tomēr vajadzētu nākotnē atstāt cilvēku pārziņā un kur automatizācijai tu redzi, ka tomēr ir savs pamats. Kā tu redzi to, Dānci? Tas, kā mēs redzam šobrīd, tas tiešām ir šobrīd, jo viss vēl attīstās, kas bija pirms 4 gadi, tas noteikti nav kā šodien un vēl būs priekšu. Droši vien tie vieglie lēmumi, jā, nē, vai tur pareizi, nepareizi, kas tāds ļoti viegls formulas, to noteikti vajag automatizēt un arī var piedalīties mākslīgais intelekts pēc kaut kādām noteiktām pazīmēm. Bet noteikti šīs kaut kādas, kur ir neparastas situācijas, svarīgāki un droši vien arī atrast to kaut kādu kopumu, no kura tad izvelkam šos, kur vajadzētu varbūt atstāt cilvēku pārziņā. Un tur droši vien īpašā lieta, ko gribas uzsvērt, ir tāda dalīšanās ar pieredzi vienam ar otru šobrīd, jo mums daudziem ir neskaidrība, kas, kā, ko, kā izmantot un kas strādā, kas nestrādā. Un, dalīties viens otram, stāstīt varbūt par savām šaubām. Es pamēģināju šo aģentu, viņš tā kā strādā, vai man liekas, tas bija labi, vai tas nebija labi. Man liekas, tas ir tas, kas mums palīdzēs visiem atrast šo atbildi
ko uzticēt un ko neuzticēt. Droši vien vēl teikt, pārlieku nepaļauties tomēr, tiešām neatdot visu mākslīgam intelektam. Kārli atklāja kaut ko no iekšējās virtuves. Cik ļoti jūs jau kaut kādas lēmumus atdodat mākslīgā intelekta pārziņā, un kur tomēr cilvēku lēmums ir būtisks? Mēs noteikti cenšamies izmantot gan mākslīgā intelekta, gan lielā mērā jau tie varbūt ir pat ne mākslīgā intelekta, bet vienkārši automatizācijas risinājumi. Tieši tā, jā. Un, kopumā es teiktu, ka nevajag automatizēt tādus procesus vai lēmumus, kur nav pārliecība par to, ka tas risinājums strādās uzticami un kvalitatīvi. Kā jau Dats minēja, tad tie tehnoloģija iespējas mainās un attīstās. Tāpēc noteikti teikt, ka ir kaut kāds process vai lieta, ko noteikti nevajadzētu automatizēt, ir ļoti grūti, jo iespējams to nevar izdarīt šodien, bet pēc pāris gadiem vai iespējams jau pēc pāris mēnešiem būs tehnoloģijas, kas to nodrošinās. Tāpēc noteikti vajag turēt acis vaļā. To arī, ko mēs darām, mēs ļoti aktīvi uzņēmumā sekojam līdzi un testējam visus šos jaunos risinājumus, lai saprastu gan viņu iespējas, gan viņu limitācijas. Un tad jau tur, kur saprotam, ka viņš labi strādā, esam pietiekoši iztestējuši un saprotam, ka varam paļauties, tad tur arī ieviešam. Parunājam par tiem risinājumiem, ko tu minēji, Kārli, tieši automatizācijas, digitalizācijas un ātruma kontekstā. Es arī ieskatījos kādu relevantu piemēru, gribējās atrast šeit. Es atradu, ka Revolut 20. gads, tas jau kādu laiku atpakaļ, bet Revolut, kas tagad jau ir kļuvusi par banku, ar banku licenci, viņi saskārās ar interesantu iznākumu kādam automatizācijas mēģinājumam, kur tieši AML kontekstā, izvērtējot dažādus kontus, tika arī bloķēti konti, kuriem nevajadzēja būt bloķētiem tīri tāpēc, ka pēc algoritma izskatījās kaut kas aizdomīgs, un turpat tas stāsts atsevišķiem klientiem izvērtās diezgan dramatisks, ka tik tālu, ka vajadzēja pat braukt laikam uz galveno biroju Londonā un risināt cilvēcīgi 1-pret-1, lai to automatizācijas kļūdu labotu. Un šeit laikam ir piemērs kaut kādam, vai tas drīzāk ir piemērs tam, ka nevajadzētu šādus lēmumus automatizēt, vai tas ir vienkārši blakus produkts un tad bez tā neiztikt, kā tu, Kārli, skaties uz šo? Ir jāsaprot, ka kļūdas būs vienmēr, vai tas ir automatizēts process, vai tas ir manuāls process. Kļūdas un nepilnības droši vien būs vienmēr tas, kas ir jāvērtē un jāskatās, cik tās ir lielas, cik viņas bieži atkārtojās, un tad jau jāpieņem attiecīgi lēmumi. Pieņemsim šajā Revolut case'ā. Es nezinu, varbūt detaļas neesmu pētījis, bet ļoti iespējams jau, kad šie bija tur, negribās teikt atsevišķi klienti, gan jau, kad pietiekoši daudz, bet iespējams uz kopējo Revolut klientu bāzes kopuma diezgan nebūtisks skaits un niecīgs procents, kam šīs problēmas radās. Un, iespējams, tas ir risks, ko uzņēmums var uzņemties, lai pārējiem klientiem nodrošinātu šo procesu daudz efektīvāku un ātrāku. Es teiktu, droši vien no klienta pieredzes redzot uzņēmumus, ko es sākumā minēju, šī paraļu iedošana lietotāja tiesības. Mēs gribam, lai darbinieki sāk izmantot sistēmas, mēs iedodam pieejas tiesības, bet mēs nenodrošinām katram darbiniekam savas pieejas tiesības. Un pēc tam mēs nevaram saprast, ja kāds no šiem varbūt 3 cilvēkiem, kuriem bija viena pieejas tiesības, izrādījās ar ļaunu nodomu, tad saprast, kurš ir tas bijis un saulaicīgi. Droši vien un arvien vairāk parādās, vai, piemēram, liekot kaut kādus arī botus, vai arī tieši tas pats, kā nodrošināties, kad arī šīs paroles strādā tā, kā mēs gribam. Tā kā tās droši vien tās jomas. Bet tas, kas vēl svarīgi, ka mēs paši paskatāmies to, kaut kas nogāja greizi, tad ko mēs varam darīt citādāk? Un šajā kontekstā tieši mazinot riskus, tā vien šķiet, ka arī manas minētajā piemērā
vienu risku cenšas mazināt, samazināt AML risku, rezultātā tiek radīts cits. Vai kā jūs skatāties, vai tas ir tāds plānošanas jautājums, kur vienkārši tā risku matrica netika izzināta pietiekami sīki? Kā varbūt izvairīties no tā, ka cenšoties mazināt vienu risku, mēs iekāpjam pretējā grāvī? Man liekas, ka to tāpat nevar novērst, un tā vienmēr būs. Ka ir kaut kāds, kaut kas būs jāziedo pret ātrumu, drošību, un varbūt būs kaut kāda cita riska palielināsies. Bet tajā pašā laikā mēs negribam noteikti dzīvot tā, kā bija agrāk. Mēs gribam efektīvāk, mēs gribam aptvērt plašāku klientu loku, jo tas mums padod jaunas iespējas. Mēs esam maza valsts, šeit darbojamies. Mums noteikti ir jāskatās, kā mēs varam apgūt šos plašos tirgus, kā mēs varam vairāk cilvēkus, kā mēs varam darboties arī efektīvāk, ātrāk, visas šīs lietas. Un es domāju, tad tās mums ir jāiet uz šīm dažādām iespējām, un varbūt kaut kas pat kādā brīdī ir jāziedo. Kā tu šo skaties, tā ir neizbēgama iespējamība, ka kaut kādā brīdī tāpat tās jauna riski iestājās? Jā, droši vien, kā es minēju jau vienā no iepriekšējām arī atbildēm, kad tie riski būs vienmēr, un, protams, mainot kaut kādu procesu, tie riski vienkārši maina formu. Ja? Tu vienā vietā varbūt samazini to risku, otrā varbūt kaut kur nedaudz palielini. Ja? Kopumā gan man ir pārliecība, ka šī automatizācija tādu kopējo risku lielā mērā tomēr mazina, jo tā statistika ir pietiekoši nepielūdzama, kad tur mašīnas tomēr kļūdās varbūt retāk nekā cilvēki. Ja? Protams, ka, kā jau mēs te runājam, ir jāsako līdzi un nevajag automatizēt un pieņemt lēmumus automatizētiem procesiem vai mākslīgiem intelektam, tur, kur tas vēl nav gatavs, ja, bet tur, kur šie risinājumi strādā, tur tas kļūdu procents, ko pieļauj mašīnas, tomēr ir zemāks nekā cilvēki. Ja virzīties pie sarunas noslēguma, ja uzņēmums skatās uz kaut kādu procesu automatizāciju vai, kaut vai tagad, spilgts piemērs, ja agrāk kurjeri lika tev parakstīt fiziski lapu par to, ka tu saņēmis sūtījumu, tad šobrīd jau tas diezgan lielā mērā, ja ne 100% jau ir kļuvis digitāli, tas ir tāda būtiska procesa izmaiņa. Kā jūs teiktu, ja uzņēmums skatās uz kādu procesa transformāciju uz digitālo, kas ir tas, kas ir jāizdara, kas ir tie soļi, tas mājas darbs, kas pašiem varbūt ir jāizvērtē, jāizsver, lai tos riskus nākotnē mazinātu? Kārli, kā tu teiktu? Jau droši vien atkārtojoties kārtējo reizi, pirmais jau saprast tos riskus, kas rodās konkrētā varbūt procesa izmaiņā vai automatizācijā. Un tad jau skatīties pirmkārtām, vai ir pietiekoša kompetence uzņēmumā, lai šos riskus pārvaldītu. Otrakārt, droši vien jau saprotot detalizētāk, kas tie ir par riskiem, vai ir pietiekošas, piemēram, kontroles izveidotas vai iestrādātas, lai saprastu, pieņemsim, vai vispār konstatētu, ka kaut kas nestrādā tā, kā tam vajadzētu strādāt, un arī vai tajā brīdī, kad kaut kas nestrādā, vai ir šis plāns B, kā to operatīvi šīs kļūdas novērst. Pie tās kompetences pieskaroties, tu kā risku pārvaldības speciālists teiktu, tā ir tā drīzāk iekšēja kompetence un lieta, vai tur kaut kādā brīdī tu redzi, ka ir svarīgs arī skats no malas, kas palīdz novērtēt riskus? Primāri, un es teiktu, uzņēmumos, kas varbūt nav lieli, nestrādā finanšu nozarē, es teiktu, ka ir jau labi, kad ir tā iekšējā kompetence. Protams, kad skats no āras vienmēr palīdz tā neatkarīgi paskatīties un varbūt dabūt citu viedokli. Tā kā, uzņēmumi, kas strādā finanšu nozarē, tur arī šis skats no malas ir obligāts, un ir gan tas saucamais iekšējie auditi, gan ārējie auditi, kas vērtē dažādus procesus.
es teiktu, ka palīdz, bet, protams, primāri to kompetenci vajag iekšēji. Nāc, ko tu likt šajā formulā? Šajā stratēģijas formulā runājam par riskiem. Es vēl liktu standartizāciju jebkuram procesam, jo tas, ko dzīvē redz, ja mēs sākumā esam jebkuru procesu standartizējuši, padarījuši vienādu un esam izslēguši dažādas atkāpes, tas mums palīdz arī digitalizēt, tas mums palīdz arī uz tiem riskiem skatīties. Un tā, man liekas, arī ir sevišķi lielos uzņēmumos pēdējos gados, tāds virziens, uz ko uzņēmumi sapratuši, uz ko ir jāiet, kā mēs standartizējam. Jo vēl, dzird, saka, mēs latvieši varbūt sakam, jā, šis ir mums, tā mums noteikti vajag. Varbūt lietuvieši kolēģi Vigauņi saka, nē, mums tā noteikti vajag. Bet tad mēs saliekam kopā un skatāmies, patiesībā nē, mēs varam darīt visi vienādi, un tas mums palīdzēs izveidot šo procesu. Un te patiesībā tas ir nākamais solis, kā mēs varam arī varbūt tādu mākslīgo intelektu likt virsū vai pielikt klāt, par ko mēs runājam. Jo, ja mums viss būs standarta, mēs varam daudz vieglāk pielikt klāt risinājumus, un plus mēs varam mērogot, jo tad var arī šo lielākus apjomus noteikti izdarīt, ka mums nevajag, ka mēs neesam saskaldījuši šīs lietas pa mazām daļiņām. Mēs iekšēji paši tiešām dažādos procesos skatāmies, kā mēs varam standartizēt mūsu dokumentāciju, kur mēs EY globāli esam varbūt arī darījuši atšķirīgi dažādās valstīs, bet kā mēs varam darīt vienādi patiesībā. Tādā ziņā bieži vien tas ir gan izvērtā kā tāds preventīvs drošības tīkls, jo standartizēt pieeja procesiem tas bieži vien izslēdz kaut kādu riska iestāšanos, kas kaut kur improvizējot varētu arī iestāties. Redz, kā esam salikuši kopā tādu stratēģijas formulu par risku novērtēšanu. Noteikti jāatcerās, tad neesam pārdroši savās attīstības virzienos, tā riskos un pieredzē balstītā pieeja, ko arī Kārlis izcēla, izvērtējot ne tikai intuitīvi, bet arī profesionāli par to, kur riski ir, kādas mūsu kompetences, kādi mūsu kontrolas mehānismi, un iespējams, ka standartizēta pieeja var nākt tālāk, lai mēs kļūtu digitālāki, bet reizē neradītu jaunus riskus sev, mūsu produktos, pakalpojumos un beigās arī reputācijā, kas ir būtiski, jo riski atstāja iespaidu arī uz to. Dārgie skatītāji, teiksim paldies mūsu šodienas stratēģijas formulas viesiem, Dacei un Kārlim. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Un, dārgie skatītāji, ja vēlaties atrast šādas un līdzīgas stratēģijas formulas sarunas, jūs jau zinat, kur tās meklēt. Gan Delfi TV, gan YouTube, vai arī audio formātā Spotify un Apple Podcasts. Mans vārds ir Arts Ozoliņš, un tiekamies jau citās stratēģijas formulas epizodēs. Paldies jums!